Šis ir pieci. Pie mums ciemos Latvijas izlases spēlētāji un TTT Rīga kapteini Ieva Krastiņa. Čau! Nu, čau! Nu, paldies, ka es atnāku ciemos vēl tik neilgi pēc tāda sasnieguma. Nu, kādas ir pirmās emocijas vai es aptvērus to beidzot? Manuprāt, es to līdz galam neaptvēršu vēl, kamēr neaizbraukšu uz čempi. Bet emocijas bija gāzās pārpārēm. Čempionāta laikā tagad ir tāds miers un jāmēģina kaut kur tās emocijas dabūt atpakaļ viss tas, kas tika ielikts čempionātā, bet prieks ir neizmērojams. Jā, nu grūtā izcelt vienu spēli, bet nu šajā čempionāta ietvaros vajadzētu izcelt to spēli pret Itāliju, kur tad arī izšķīrās tas pasaules čempionāta liktenis un kā vispār ir noskaņoties pirms tādas spēles, ka tu zini, kad ir tāda atbildība priekšā, tik augsta likme spēlē? Mēs nedomājām, teiksim, par spēles likmi. Mēs domājām, tieksim, kā treneris mums saka, visu laiku iesim soli pa solim. Mēs domājām par vienu uzbrukumu, par vienu aizsardzību. Mēs nedomājām par to gala, tieksim, likmi un iznākumu. Mēs cenšamies katru epizodu nospēlēt un, ja zinām, ka mēs to izdarīsim, tad rezultāts būs pozitīvs. Mēs centāmies to atbildības slogu noņemt no mums tik lielu. Jā, un spēle bija punkts punktā. Nu, kādas tās emocijas? Viens ir skatoties pa televizoru ekrānu vai tur spēli klātienē, bet viens ir atrasties laukumā tajā pēdējā minūtē. Pastāsti, ko, vai tu atceries kaut ko no tās minūtes vēl? Tu jau esi pats bijis spēlētājs, tu jau zini, ka laukumā to spriedzi nejūt tik ļoti, kā varbūt no laukuma malas skatoties. Bet... Nu, godīgi sakot, tas pēdējais metiens, ko met Itālijas izlasē, kur varēja panākt viņu uzvaru, tas 3-punktu metiens. Nu, tajā brīdī man likās, ka man viss kuņas, viss iekšēji orgāni ir sastinguši un skatījos to grozni, lūdzu, aizmet garām, Droši vien tas moments arī bija palielinājumā, droši vien redzēja. Nu, apmēram, jā, to es visu laiku pēc tam naktī atkal un atkal redzēju sev galvā. Jā, nu Latvijas sieviešu izlase šobrīd ir vienīgā vasaras sporta veida pārstāve, kas ir piedalījusies gan olimpiskajās spēlēs, gan arī kvalificējusies pasaules čempionātam. Vai arī jūtams, ka sieviešu basketbols Latvijā kļūst arvien populārāks daļ šiem panākumiem? Es ceru, ka tā būs, un es ceru, ka tas kaut kādā veidā uzlabos arī varbūt kopējo Latvijas sieviešu basketbola līmeni, jo jāatzīst, ka pagaidām ir diezgan zems līmenis. Mums principā ir pusotra profesionāla komanda Latvijā, un ir nepieciešams spēcīgākas spēles, un es ceru, ka šis varbūt būs tāds stimuls, kas palīdzēs attīstīties basketbolam Latvijā. Man vērojot spēli no malas, brīžiem ir tik saturīga spēle, tādas izspēles, brīžiem atkal haoss un tādas samocītas uzbrukumi. Tā bez nervju zālēm grūti izturēt, kā ir izskatās laukumā šīs darbības un zinot, ka sievietes ir emocionālākas, kā tu spēji tikt tam pāri? Nu, tas laikam ir sieviešu basketbolam raksturīgi. Kāpumu un kritumu diezgan lieli, varbūt, kas nav vīriešu basketbolā tik ļoti izteikti. Bet, nu, mums jau laukumā droši vien tā no sākuma nešķiet, ka mums tur šausmīgi haotiski kaut kas notiek. Pēc tam, kad tu skaties no malas, tu domā ārprāts. Tiešām, tad tās mēs bijām laukumā. Bet, nu, cenšamies pēc tam labot savus kļūdus kaut kādā veidā. Un mēs cenšamies iet uz to, ka būtu piezemētākas un mazāk emocionālas, bet nevienmēr tas izdodas. Bet tajā pašā laikā ir interesanti, ka piemēram 15 punktus ielaižo deficītu un zini, ka sievietes var vieglāk atspēlēties. Vai jums arī tā sajūta ir tāda, ka mīnus 15 nekas tūlīt vienā ceturdaļā ātri atspēlēsimies? Es domāju, ka vīriešu basketbolā arī tas ir iespējams. Tas nav tikai sieviešu basketbolā, bet jā, nu nebija tā, kad iestājās kaut kāda panika, piemēram, tie 15 punkti pret Melnkalni, nebija likās, ka visi spēle zaudēti, nē. 15 punkti ir atspēlējumi un viss ir. Jā, un runājot par tavu lomu, valstsvienībā Elīna Babkina guva traumu un tev bija jāpārkvalificējās un jāspēlē pamats saspēles pozīcijā, nu. Kā bija spēlēt šajā neierastajā pozīcijā vai tiki galā, kā tev liekas? Jā, nu jāsaka tā, ka es biju gaidījis, ka man būs, teiksim, treneris brīdināja, ka varbūt pāris epizodes spēles laikā būs jāiziet pa saspēli. Nu, man labi, uz to es esmu gatava. Vienu minūtīti un visi. Jā, vienu minūtīti, lai Elīna atpūšās, pieņemsim vai Ilze vai kas, tad es varu aiziet. Bet tad, kad notika tāds pavērsiens, ka principā man bija jākļūst par pirmo saspēles vadītāju, tad bija grūti. Pirmajā tajā Melnkalns spēlē, nu nevarēja adaptēties tik ātri vēl. Un pēc tam sapratu, ka nebūs jau citu variantu un ir jāziņem sev rokās un jāmēģina vismaz kaut ko labu, ko mans dara labā izdarīt. Nu, nevienmēr tas izdevās, bet es centos. Un līdz šim jaunatnes līgā vai iepriekš nebija spēlējis saspēles vadītājs pozīcijas? Nu, epizodiski, arī tikai epizodiski, arī TTT sanāk varbūt kādas tur 4-5 uzbrukumi pa spēle aiziet. Bet nu, man jā, nav tā tehnika varbūt tik laba un tas spēles redzējums tik labs, lai es varētu būt konkrēts saspēles vadītājs. Nē, nu, tīri ir mani salīdzinot baigi labs, man liekas.
Bet cik liela šajā sasniegumā loma bija galvenajam trenerim Mārtiņam Zībartam? Daudz tiek par viņu runāts, nu, gribas saprast, kā no izlases dalībnieces tas. Es domāju, ka vislielākā tas bija galvenā panākuma atslēga, jo viņš prata no spēlētājām dabūt ārā vislabāko, ko viņš prot. Jo, kā jau pirms čempionāta arī teica, mums nav varbūt izteikti visaugstākā līmeņa spēlētājs, tāds izteikts līderis, kas savos klubos tur ir augstā līmenī spēlējušas un tāda veida līderis. Bet treneris prata atraisīt agrāk vai vēlāk no katras prata dabūt ārā to labāko un atrast taktiskos risinājumus praktiski pret visām komandām. Nu, viņas treneru kolektīvs strādāja no rīta līdz vakaram, analizēja pretiniekus un ieguldījums bija milzīgs. Tas, kas man asociējas ar latviešu sieviešu basketbola izlases, vienmēr ir, lai kāds treneris, lai kāda komanda, vienmēr ir bijusi vienotība un gaisotne atmosfēra laba komandā. Ar vīriešu basketbola varbūt tur ir bijis citādāk, bet vai tā ir vienmēr bijis un tas ir tas spēks mūsu? Es neteikšu, ka tā ir vienmēr bijis. Ir bijuši labāki laiki, ir bijuši sliktāki laiki, bet šobrīd šis komandas modelis, kāds bija, es uzskatu, ir vislabākā atmosfēra un vislabākais kolektīvs, kāds ir bijis. Jā. Un kā zināms, Mārtiņš Zībarts nākamgad trenēs TTT, kur tu spēlē, un vai esi tev atraduši kopīgu valodu? Un... Mēs ar treneru Zībartu jau kopīgu valodu atradām jau U16, kā mēs sākām jaunatni 90. Gadu pie viņa visās jaunatnes izlasēs spēlēt ar labiem panākumiem. Jau tad atradām kopīgu valodu un iegodīgi gaidīja brīdi, kad viņš kļūs par galveno izlases treneru un zināja, ka mēs varam sasniegt kaut ko vēl vairāk arī augstākajā līmenī. Un forši, tad tu sagaidīji gan, ka viņš ir izlasē, gan, ka tava kluba treneris. Jā, principā. Perfekts laiks. Jā. Nu, jāievelk laikam elpa nedaudz. Vēl nē. Man viens mazs jautājums. Vai tu atceries, kas bija tā dziesma pēc pēdējās spēles, kas skanēja ģērbtuvēs? Jo parasti sportistiem vienmēr ir kāda dziesma, kas skan pēc spēles ģērbtuvē. Vai tu atceries pašu pirmo? Es atceros to, ka mums ceturtajā finālā spēlē, kas bija svarīgākā principā, lai tiktu tālāk pret Serbiju, tieši tajā dienā iznāca Messas un Renāra Kauper jaunā dziesma. Tas mums perfekti, man liekas, raksturoja tieši mūsu. Jā. Ļoti labi, tu neticēsi, bet man tā dziesma ir. Loģiski. Varbūt šis atgādinās tās emocijas un sajūtas no tā brīža. Paklausīsimies mēs, Renāru Kauperu un Astaru Losmirus dziesmu vēl augstāk. Pat esi dzimusi augusi, trenējusies Cēsīs un ir pierasts, ka jauniešu līderis tiek pieaicināts uz Rīgu un trenējas tur tālāk, bet tu esi līdz pat galam, līdz vidusskolas beigšanai un sportskolas beigšanai bijusi Cēsīs. Kā ir izdevies no šīs mazās pilsētiņas izsisties basketbolā? Jā, es līdz galam paliku Cēsīs, jo pirmkārt tur bija laba skola Cēsvalsts ģimnāzija, ko pabeigt. Otrām kārtām arī sportskolā mums bija ļoti laba komanda, mēs cīnījāmies par pirmajām vietām Latvijā. Un arī tajā laikā, kad jau sportskolas beigas sākās, Krišāns Kļaviņš izveidoja sporta klubu Cēsis, kas spēlēja augstākajā līmenī, un man nebija īsti domas vai kāpēc man būtu jāiet uz Rīgu, uz kādu komandu, ja man tur pat Cēsīs, viss ir augstākajā līmenī pieejams. Un profesionālā karjerā praktiski visu savu karjeru esi spēlējis Latvijā, viena sezona bija Lietuvā. Kāpēc tā un var ir bijuši kādu piedāvājumu no ārzemēm? Palikus Latvijā esmu dēļ mācībām, jo es gribēju iegūt augstāku izglītību Latvijā. Un līdz ar to, līdz tam es neizskatīju piedāvājumus no ārzemēm. Kad es pabeidzu augstu skolu, tad es braucu uz Lietuvu, kas principā neskaitās ārzemes, bet pamēģināju spēlēt Eirolīgā. Bet sapratu, ka man tomēr kaut kā mājās patīk labāk spēlēt pie savas ģimenes un draugiem un saviem skatītājiem. Un piedāvājumi ir no ārzemēm, bet ja mums tepat Latvijā ir augstu līmeņa klubs un mēs spēlējam augstu līmeņa sacensībās, tad es labprātāk palieku šeit. Jā, gan klubā, gan izlasē tev 15. Numurs, vai tas ir zīmīgs un kāpēc tieši 15? 15. Numuri jau jaunatnes līgā izvēlējos, tāpēc, ka sākotnēji numuri bija tikai no 4 līdz 15 un nevarēja būt kā tagad līdz 100 visi. Un 15. Pers bija pēdējais protokolā un tad man bija visvieglāk uzreiz atrast, nu, cik man tur piezīmes, cik es punktus esmu sametus, man nebija jāmeklē pa visu protokolu. Tas bija tas pirms sākotnējais iemesls un tā arī tas iegājās. Pierasts jau, kad zeltnējā presē vīriešu basketbols nokļūst bieži ar savu tusēšanos un dažādām ziepēm, ko savārījuši, bet par sieviešu basketbola izlases spēlētājiem nav dzirdēts tās lietas. Kāpēc jūs neiekuļaties nepatikšanās? Vai netusēties? Tas ir tā kā pārmetums? Nē, tas ir jautājums. Tas ir jautājums, jā. Vai meitenes tusējās un... Protams, ka meitenes arī izklaidējās, jo arī sportisti ir tikai cilvēki, bet mēs to, protams, darīt daudz prātīgāk un tomēr neizlikt.
Tā varētu teikt, jā. Pati tu saki, ka tu prātīgi atpūties, bet es pamanīju Instagram kontā, ka tev ir, ka tu pārvietojies ar motociklu. Vai tā ir ierasta lieta sieviešu basketbolā? Nu, visas meitenes ir močiem. Protams, ka tā nav ierasta lieta sieviešu basketbolā. Tas vispār nav kā arī bez basketbolas, bet vispār sievietēm jā, nu. Tā nav ļoti ierasta lieta, bet tas bija mans sapnis jau no tīņu gadiem un pagājušajā gadā parādījās tāda iespēja mība, ka man bija brīva vasara principā un es nokārtoju tiesības un tiku pie moča. Saki, vai komandas bosiem apmierina šī tava izvēle pārvietoties ar motociklu, jo tas ir nedaudz bīstamāk nekā ar automašīnu. Piemēram, pirmajā formulā Lewis Hamiltons dzīvojoties Monako, izvinās ar motociklu. Viņam ir noslēgt vienošanās ar Mercedes komandu, ka ir, jā, okay, viņam to atļauj. Ir jārunā ar bosiem par šādām lietām? Man nav noslēgt vienošanās, kas drīkst vai nedrīkst, bet, protams, ir jābūt prātīgai. Viss, kas notiek ārpus laukuma, ja kāda trauma, tu pats par tevi esi atbildīgs, bet es necenšos krist no motocikla. Es braucu prātīgi. Tas dar. Un jau vairākus gadus aktīvi tu un latviešu sieviešu basketbola līdzlase darbojās akcijā, kas ir cīņa ar krūts vēzi. Pastāsti varbūt vairāk klausītājiem vairāk par šo akciju. Jā, manuprāt, jau kādu 6. Gadu iespējams, ka mēs iesaistamies šajā akcijā, lai pievērstu uzmanību sievietes beigt šīs pārbaudes. Nu, mūsu, principā, galvenā funkcija ir pievērst uzmanību šai visai problēmai. Un līdz katru gadu notiek arī mūsu Rozā Lentītes spēle, kas pirmsākumi jau sākušies ir Amerikā. Arī tāpat sieviešu basketbola komandas ir iesaistījušās. Un šī gada katru gadu notiek šī labdarības spēle, kurā ziedojums vācam, kurš tālāk novirza rehabilitāciju un ārstēšanu krūtsvēža pacientiem. Apsveicam iniciatīvu un noslēgumā intervijas pāris ātrie jautājumi. Kā vislabāk aizmigt spēļu dienās? Tas ir jautājums, uz ko es vēl neesmu guvis atbildes. Labi, meklēsim atbildes hobijas ārpus basketbola. Grāmatu lasīšana. Kādu mūziku klausies? Vairāk varbūt roks. Roks. Trakākā lieta, ko dzīvē es izdarīju? Iespējams, ka nolikusi motocikla tiesības. Ko darīs Ieva Krastiņa pēc 10 gadiem? Draugs ar motociklu. Jā, tas labi. Viena lieta par tevi, ko neviens nezin. Tad lai arī nezin. Un vieta, uz kuru tu iesaki doties mūsu klausītājiem atpūsties? Uz Cēsīm. Tad braucam uz Cēsīm. Ar moci vēlams. Ar moci un satiekam tur Ievu. Jā, noteikti. Jā, paldies, ka atnāci un paldies, ka padalījies un tiešām veiksim nākamgadē pasaules čempionātā Spānijā. Paldies. Renār, pirms klausāmies ziņas, ko Matīs Rutkus mums tūdaļ pats stāstīs, ir šis tas, kas mums būtu jāskatās televīzora ekrānos, ja ir brīvāks brīdis vai arī kādas sacensības, kas jāapmeklē klātienē. Ko tu iesaki klausītājiem nākamajā nedēļā? Nu, es iesaku, šonedēļ vēl turpinās 5 zvaigžņu pludmales volejbola turnīrs, kur ir Samoilovs un Šmēdiņš mums Horvātijā. Un jāturpina sakot arī autosportam, autokrosam. Un vēl ir daudz dažādu notikumu, kuriem ir jāseko. Skaidra lieta. To visu var atrast noteikti televīzijas programmā. Visu var un visu vajag. Ļoti labi. Lai lieliski nedēļas nogali, Renār. Paldies. Tiekamies nākamā ceturtdien. Tu klausies 5 LV.